Labrīt, ir 7:01. Saulains būs šis rīts. Debesis visā Latvijā skaidrojas. Austrumos dzestrāks, daudzviet Vidzemē, Latgalē, kā arī Kurzemes vidienē temperatūra ap 0+1 grādu, bet siltāks piekrastē līdz pat +7 grādiem. Diena tātad saulaina, vēl priekšpusdienā diezgan brāzmains ziemeļu-ziemeļrietumu vējš. Piekrastē to starp arī Rīgā līdz pat 15 metriem sekundē. Gaisa temperatūra pēcpusdienā būs no 2-3 grādiem valsts pašos austrumos, līdz pat 8-9 grādiem jūras piekrastē Kurzemē. Rīgā saulains laiks, nokrišņi šodien nav gaidāmi, vēl priekšpusdienā brāzmains ziemeļu-ziemeļrietumu vējš, uz pēcpusdienu tas iegriezīsies no rietumiem un kļūs lēnāks, temperatūra šobrīd galvaspilsētā ap 5 grādiem, pēcpusdienā līdz pat 7 grādiem. Un arī dažas turpmākās dienas būs ar līdzīgiem laikapstākļiem, vienīgi nākamajā naktī valsts austrumos saglabājoties lēnam vējam un debesīm skaidrām, temperatūra noslīdēs līdz -3 grādiem, rītdienā 6-11 grādi, pēc tam turpmāko nedēļu laiks pārsvarā bez lieliem nokrišņiem, lai gan saules nebūs daudz, silts trešdienas naktī 5-10 dienā 7-12 grādi. Pareizs laiks ir 7:02.